Vira ir klusa pilsētiņa Normandijā, kuras teātris ir kļuvis par bāzes vietu ukraiņu mūziķu grupai Dach Daughters. Tas ir startautiski atzīts ukraiņu frikabarē, kas sapludina post-folku, dažkārt pat piecas valodas un Šekspīra sonetus. Te uz Viras teātra skatuves, kur sākušies mēģinājumi izrādē ar neparastu nosaukumu – Stūvā dzīve, viņas satiekas ar saviem muzikālajiem radiniekiem – slaveno britu grupu The Tiger Lilies, kas jau vairāk nekā 30 gadus ir skatuves avangardā ar savām tumši groteskām, nihilistiski smeldzīgām un asprātīgām dziesmām. My songs are surreal. Manas dziesmas ir sirreālas un absurdas, bet pēkšņi cilvēki sāk par tām apvainoties. Manuprāt, ir vesela paaudze, kas tagad ir izaugusi, un viņus visi aizvaino. Un tu vairs nevar būt graujošs, provocējošs, jo tu iespējams kādu apvainosi. And you can't actually be subversive anymore because you probably will offend someone. Un provokācija būs viens no veidiem, kā izrāde runās ar skatītājiem. Tās režisors ir Vlads Troickis, arī dramaturgs un profesors, kurš 1994. Gadā dibināja Ukrainā pirmo neatkarīgo teātra kompāniju – laikmetīgās mākslas centru Duck Theatre. People, all people have to wake up and a little bit try to open the Visiem cilvēkiem ir jāpamosts un jāmēģina atvērt acis. To darīsim caur joku, caur dažādiem nērtiem jautājumiem. Tas būs stand-up ar mūziku. And in this case we ask it some stand-up with music. Troickis saka, ka laikā, kad cilvēcis atricina ļaunums, ir gļēvi skatīties prom no nērtā un aizskarošā. Par stulbo dzīvi ir jāsmies līdz kaulam, īpaši melni un radikāli godīgi. We will speak with girls during the show, maybe secret that. About the situation in Riga and about Mēs ar meitenēm šova laikā runāsim, varbūt tas ir noslēpums, bet nu neko, par situāciju Rīgā, par krieviem Rīgā, kas runā krieviski. Un viņi jūtas kā mājās, un viņi negrib mācīties. Mēs arī savā starpā runāsim angliski. Jā, mēs saprotam krieviski, bet mēs cenšamies veidot jaunas attiecības starp mums, bez krievu saknēm. Tas mums ir svarīgi. Varbūt arī latvieši par to jāpadomā. Šajā divu muzikālo grupu, britu un ukraiņu sadarbībā, jāmēģina ielēkt arī trim Dailes teātra aktrisēm. Visas trīs divas ir dziedošās aktrises, bet atzīst, ka muzicēt kopā ar profesionāliem mūziķiem ir izaicinājums pat viņām. Tas, starp citu, mūziķiem ir raksturīgi, ka viņiem šķiet, ka tās lietas ir ļoti vienkāršas un ka tu varētu tur šur tur kaut ko padarīt, paimprovizēt, bet mēs, protams, esam, nu, tā nav tā mūsu kategorija, kurā mēs darbojamies, bet, nu, dziedošas mēs esam, tas ir mūsu glābiņš. Tā nav mūsu komforta zona, un kas ir labi, mēs šobrīd esam izmestas totāli ārā no mūsu komforta zonas, bet es neteiktu, jā, ka tā nav mūsu kategorija, mēs to varam. Aktrises atzīst, ir īpaši Ukrainas mākslinieces iedvesmo būt drosmīgām, un sajūtas ir īpašas. Īstenībā ļoti jaudīgas, tā kā līdz vasarām, līdz skudriņām. Patiesībā, tā kā mēs šodien palikām mazliet, kā saka, uz pakaļus. Kā saka. Un īstenībā, padomājot, tā sapratām, ka mums ir vienkārši Mēs pārāk ilgi esam bijuši tādas ļoti kārtīgas. Jā. Mums ir jārauva vaļā riktīgi. Nedrīkst baidīties. Nedrīkst baidīties, jā. Šodien, kā jau teicu, ir pirmā diena, mums galva kūp. Mēs stāvam zem ūdenskrituma šobrīd. Tā ir informācija, tās ir sajūtas, tās ir emocijas. Mēs esam arī gal galā Francijā kopā ar ukraiņiem. Šajien brauc, mēs esam tādās kolosālā virpulī. Mums tikai atliek tagad izturēt, pieslēgties, izdarīt un ļauties procesam. Tāds pat virpulis sagaida arī skatītājus. Viņiem jāsagatavojas ne tikai atslābināti sēdēt Dailes teātra mīkstajos krēslos, bet arī sajusties neveikli.
So do you think that the skatītāji ir jāprovocē, jo viņiem labāk gribētos, lai viņus izklaidē nevis provocē? That's why they need to be provoked. Tieši tāpēc viņi arī ir jāprovocē, jo teātra galvenais uzdevums ir ne tikai izklaidēt, bet arī uzdot cilvēkiem jautājumus. To give question to the people. Topošā izrāde Stulbā dzīve būs par Latviju, par Ukrainu un par to, ka vienkāršu risinājumu nav. Ilze Nagli, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Viras, Normandijā, Francijā.